Labs vakars jūs mājās! Šonedēļ 4. vakariņo dažādu realitātes šovu varoņi. Šarmantā Ieva no kāzu gūstā, īstais vecis Mintauts, lauku sēdes dalībniece Vita, kura pirmajā vakarā nopelnīja precīzi pusi no iespējamā punktu skaita. Savukārt vakarviesus mieloja, dzirdīja un izklaidēja cepiena zvaigzne Maigonis, nopelnot 22 punktus. Visu 4 vakaru noslēgumā tikai viens no vakariņotājiem tiks pie iespējas izvēlēties aploksni, lai savu virtuvi papildinātu ar smuku un noderīgu balvu no Philips. Kļūdīties, protams, ir tikai cilvēcīgi, bet mācīties no citu kļūdām un pieredzes svētīgi. Tad no malas vērtīgus padomus un komentārus gaišākai nākotnei sniegs profesionāls šefpavārs. Šodien viesosimies pie kāzu gūstā dalībnieces Ievas Janiševas. Ieva ciemiņi atnākuši. Sveiki! Es jau sen jūs gan. Lūdzu, mēs ar dāvanām arī pie tevis. Santa Marija! Kas tur labs iekšā? Nu, nākt jūs arī iekšā. Nākt droši. Nu, ja droši, tad droši. Sunīts tāds tikai dekoratīvs. Tās ir mūsu mazais, mīļais suns Maksis. Tu mums esi pats jaunākais ģimenes loceklis, vai ne? Un redz, kur arī pārējā ģimenīte. Tas ir mans vīriņš. Tur ir arī... Kaut kur augšā mana meitiņa, kurai nu jau paliks 6 gadi. Un tagad parādi, kur gatavosi, kur viesus uzņemsi. Tā, sākšu es ar virtuvīti šeit, nu mēs arī darbosimies, un visi galvenie ēdieni tap šeit mūsu foršajiem viesiem. Galvenais, lai plīts mani klausa, bet es domāju, ka plīts mani klausīs, un viss būs kārtībā. Un galdu kur klāsi? Ēdīsim mēs augšā, stāvis trepis, jākāp. Ēdīsim bērniņos vai? Tas liek paliek maziņš noslēpums, bet tagad mēs ātri braucam uz Rimi pirkties, jo man tiešām nav laika, man ir jāgatavo sierkūkai, kurai ir jāsacietē. Tā kā, laižam! Laižam! Es domāju, ka viņai ir kā jau cilvēkam precīzam tāds normāls sarakstiņš uztaisīs, nu tāds un viņa iet tā, tas ir. Lūkosim nu, kas tad šovakar būs ēst? Uzkoda tomāts gūstā. Noteikti, ka tur būs tomāts gūstā. Mēģinu domāt, iekšu, ko viņi ieliks to tomātu. Iekšu maisiņu ieliks. Bet izskatās, ka tomātā tomēr būs iekšā tas viss pasākums. Jā. Pietiks. Man mājās vēl atkrājumi. Es domāju, ka tas ir kaut kāds pildīts tomāts. Tā kā paprika tikai tomāts. Tomāts gūstā, nu acīm redzot kaut kas apkārt tomātam. Tā, mēs ne tur aizgājām. Braucam tālāk. Sastāvdaļas tomāti, kaut kas riekstu piens. Wow! Baziliks, sīpola, ķiplo, grūnais, cukurs, parmezāns, sieras, sāls, pipari, vistas, pilēji. Nu, tad jau vistas būs sagūstījušas tomātes, tā domāju. Un... Tā ir kaut kāda mērce. Vistas pilēja mērce. Vai Vita uzminēja? Vita neuzminēja. Uzkodā tā tad būs tomātu krēms par kokosrieks sieru, kokosrieks pienu, parmezāna sieru, ar visu sviliņu nedaudz un klāt bagatīte. Interesanti. Saldabīgi. Gaidu brīnumus. Tā ir tava firmas recepte? Tieši ar tādu recepti, kā es šodien taisīšu, tā būs otrā reize, kad es viņu taisu to zupiņu. Tāpēc ļoti ceru, ka man sanāks. Vai es apēdīšu to, es nezinu. Nu, redzēsim. Varbūt pārsteigsim un man garšos. Tā, kokosriekstu piens zupiņai. Es pazīstu gos pienu. Nezinu, es gribētu redzēt, kā viņas lauktas kokosriekstus. Ok, ejam pēc. Nu, vai visi visu ēdu? No visi to, es visu ēdu, jā. Viss šitais ir tā kā ok. Pamatēdienas sūciņa gūstā. Viņa visu laiku taisās ieslodzīt. Es ceru, ka mēs tiksim ārā no viņas mājas šodien. Man lūdzu šo čupiņu ar gaļiņu. Sastāvdaļas. Maltā gaļa, bekon, žāvēta gaļa. Gaļa. Ja Vitai bija cukurs, tad ir gaļa. Sūciņa gūstā. Tā arī sanāk. Jā, gaļa. Man lūdzu kilogramu to kotlešu māsu mājas. Tas reāli izklausās pēc kotlets. Pieliekat vēl, jā, man vajadzēs vēl mazlietiņu pieliek. Neko jau gaļas kalni. Taisies visus pārbarot? Jā, es viņus tā nobarošu. Nē, īstenībā tā ir tāda rezervīte, jo tad, kad taistos rullīšu, varbūt kāds nesanāk. Un līdz ar to man ir jāstais vairāk, lai es varu šķīvu uzlikt tie, kur sanāks. Skaidrs. Būs interesants kaut kas pa vidu, un apkārt visi šitie te zaļie un blā, brīnumī, blā. Sīpols, ķiploks, olas, saldais krēms, jaunie kartupelīši, dilles, viesas, romiešu salāti. Tomāti, gurtīti, avokādo.
man ļoti garšo. Es viņus iepriecināšu ar to, ko es pati ēdu. Es domāju, ka es lasīšu ārā no avokādos. Noteikti es lasīšu ārā. Tā, mēs ņemam saldo krējumu. Saldējs arī būs noteikti saldējums gūstā. Nu, saldējums apbērts ar ogām. Tas būtu normāli tikai. Sviestu, man vajag sviestu. Sviests ir šeit, jā. Un mēs jau zinām, ka desertā taps siera kūka. Bet viesiem ļausim paminēt. Deserts zemenes gūstā. Atkal gūstā. Visu viņa tagad gūsta. Cūciņas, tomātiņas un mūs. Šoreiz es taisīšu tādu vieglo siera kūku, jo parasti viņu taisa no mascarpone siera, bet mascarpone siers ir ļoti, ļoti, nu, teiksim, prēkars priekš vasaras. Un tāpēc es taisu ar grieķu jogurtu bez piedevu. Opā! Nu, te kaut kas veidojās. Grieķu jogurts, pilnpiens, saldais krējums, citrona sula, laimes, zemenes cepumi. Mums vajag pilpienu. Bet es pilpienu nekad neesmu īstenībā pirkus. Tāpēc es nezinu, kur viņš varētu stāvēt. Tas varētu būt kaut kāds kārtojums. Cepumi apakšā un tad ir pa kārtām. Sapienojas tā vieta kā pilpiens. Ā, redzu, viss, paldies. Tā ir torta. Līdz šim jau visi, kuri ir ēduši mani sierkūku, saka, tas esot vispār labākā sierkūka. Nu, skatīsimies, kas būs šovakar. Es domāju, tur būs kaut kas tāds gaisīgi jauks, tāds pats kā Ieva. Par ēdienkārti skaidrs. Piedzersim ar ko? Manā ballītē alkohols būs. Kāpēc domā, ka es baigi uztraukšos, vai viņš būs vai nebūs? Man tas būs līdzi. Maigo, visi skaidrs, visi slēpjās kanžā. Ņemsim Francijas rozā vīnu, ņemsim divas pudeles. Viņa rada ļoti pareizi cilvēka priekšstatu. Un tādi cilvēki grib, lai viss ir ideāli. Un es domāju, ka viņi uz to ies. Ar divām pudelēm pietiks? Ideālam vakaram nepietiks. Man šķiet, ka labāk ir paņemt vēl trešo, un tad, lai, ja kas, tad labāk, lai paliek pāri, nekā pietrūkst. Viss mēs varam iet pie kasēm. Produkti sagūstīti, laižam mājās gatavot. Esam atpakaļ Ievas virtuvē, kurā tiks sagūstīti tomāti, cūciņa un zemenes. Mati sataisīt, nu gan rīzes nevienas tā savāk tastē. Ņem savu mīļo priekšātiņu, jums vēlādāk. Zinot manu virtuvi, es pēc tam visu būšu ar putkrējumu un ar visu kaut ko citu. Ar ko sāksi? Ar šo siera kūku, jo viņai ir žalantīnam ir jāsacietē, tā ka man vajag pāris stundas, lai tas notiek. O, vēl viens ģimenes loceklis. Tas ir Emīls, un viņš vienmēr šitā guļ. Kad kāds atnāk uz virtuvi kaut ko darīt, viņš te guļ. Lūdzu, kaķi, ej! Produkti kastē sakraut uz grīdas. Ai, tas nav labi. Kaut ko vienmēr jāpaliek apakšā vai jānoliek uz plaukta. Savas. Ej! Tīži zvēri, saimniecē nopietnas pasākums. Stāsti no visu pēc kārtas. Taisīšu sākumā kūkai pamatnīti, kuri sastāvēs no cepumiņiem un sviestiņa kopā sajaukts. Tātad no smalki sabērstiem cepumiņiem un izkausēta sviestiņa būs Ievas supergardā siera kūkas pamatnīte. Ņemšu grieķu jogurtu. Likšu klāt pilpienu. Un? Pilpienam nav atsveramais. Skādi, ko nu? Ja nav, nu tad es piemēram durtu nazi. No nazi es pieļauju, ka tas varētu būt. Nu, es droši vien mājās izmantot fleks vai kaut ko tādu. Skaidra lieta kā ar nazi. Tik sāpīgi skatīties no malas sieviete, nazis un bunģiņa. Te varētu būt jautājums, kā savādāk to atvērt. Nu, pirmais, kas man jāiet prātā, palūk kaimiņam vai vīram. Cita ideja man nav. Tas ir... Pirkstā iegriezi. Man nav pareizais pilpiens. Un kāds tad ir pareizais? Es paskatīšos tulītās. Te ir mūsu krājumi, ko mums vīra māte citreiz atsūta iedod. Viņa parasti dod arī pilpienu, tāpēc es parasti nepērku. Kam tad tādi krājumi? Cilvēks, kurš gatavojās pasaules karam, vai arī vienkārši uz akcijām normālam paņem iepakojumus lielākus. Yes! Oh, man baznīcā! 20 sekundžu panika. Cik tad kilograms pazaudēji? Es kaut kāds 3. Pasakas par kilogramu nomešanu man nevar iestāstīt, bet par stresu okay, tur varētu būt. Forši ar nazi vērt vaļā. Ļoti jauki. Nu, stresiņš ir, ja? Man sirds par deseru būs mierīgi tikai tad, kad es to kūku ielikšu leduskapī cietēt. Viņa ir mierīga cilvēka, bet tad, kad viņai ir sākās nu, kaut kas čepē notiek, tad viņai sākās panika. Rakstās. Nu, tad, kad notiek panika cilvēka, tad cilvēks sāk kaut ko muļķīgu un apgāž kaut ko, paķer kaut ko netādīgu. Oi! Gadās.
Kas tev tur ārdās? Želatīns un želatīns. Želatīns. Es esmu gandrīz pārliecināta par to, ka želatīns. Nav nejausmas, kā ir pareizi. Varbūt vienkārši izmantojiet agaru, ja radās vārdos nu, problēmas. Tā kā rakstīts uz paciņas, tā arī jāzina. Želatīns, jā, jā. Bezeni. Lūdzu, lūdzu, uzvedies labi. Un lūdzu sacietē pēc tam. Es būšu ļoti pateicīgi tev. Arī Ieva sāk runāt ar produktiem. Ko viņi mēģināja ar viņu sarunāt? Lai viņš sažalēja vai ko? Es tikai tev pirkšu vienmēr. Šeit laikam visi. Kust, kust. Nu, želatīns atbild ar. Ko te burbuļo? Vajag runāties ar produktiem, tā ka tu gatavo sanāk labāks ēdienis. Tiešām. Wow. Viena maza, varbūt nestilīga, nu, piebilde. Ļoti labi to veic arī mikroviņu krāsnes. Ieliekam, uzgriežam uz mazākiem grādiem, vienu minūtu, un mums par šo te visu procesu ir jāizmirst. Izmaiņas ēdienkartē. Viela žalantīnā, ne? Nu, gadās, nu, šis laiks ir visiem ČP, un es domāju, gatavojot un visam tam ir jābūt, jājūtās pašam brīvi un tādā čilā. Tad viss forši sanāk no rokas. Stress, stress, stress. Nu, protams, ka stress viņš ir, nu, ir. Un draudzējies ar mani. Ej klāt man viņam. Ja viņa streso, tad novēlējums beidz stresot un gaidu ciemot. O, viņš cietē ļoti labi. Viņš jau galdi jau sacietējis superīgi. Turpinājumā redzēsiet, kur nonāk ēdiens, ja tas nav sanācis perfekti. Otrais cepts, tur pie kaut kas ir uzcepts, nu, īsti nav pareizi. Vai laikapstākļi izjauks vakariņas? Nu, aiciņš, nu, es ceru, ka viņš bišķiņ nomierināsies. Un kā viesiem garšos ēdiens? Man jā, ka redzups ir romītēm, kam trūkst redeli. Esam pie Ievas, un viņai ir nepilnas 4 stundas, lai pagatavotu 3 ēdienus, ar kuriem pārsteigt vakariņotājus. Turpinām ar siera kūku. Sārtās zemenes gaida, ka tās sagūstīs. Vēl tik jāsakuļ putukrējums. Es zināju, ka man tas deserts būs visur. Man viņš ir uz kannas, uz plīts. Ja cilvēkam stress pārņem un viņš no viņa nevar tikt vaļā, tad vajag uztaisīt pauzīt un sākt visu no jauna. Būtu labāk ņēmus saldējumu un likusies mierā. Pa saldējumu noteikti sarežģītāks ir, jā. Putu krējums un saldējums. Tā, krēms arī ir gatavs. Pieliekam vēl klāt zemenes. Un tad mēs liekam šito masu virsū. Šķirst galvās savas receptūras. Vai man ir tāda recepta, kur izmanto nu, grieķu jogurtu kādā no Philadelphia sieru vietā vai vienkārši krēma sieriem? Un atbildi nav. Tad kaut kas jauns priekš ar manim. Nu, ja man šodien siera kūka nesanāks, tad ko es darīšu? Es rītā celšos, taisīšu siera kūku un pie mīņa tauta mēs sēdīsim siera kūku. Nu, laika vēl ir pilnīgi pietiekoši vairākas stundas. Tur var pa jaunu visu uztaisīt. Pat visu sēdienus vēl var paspēt pa visu. Cerams, nevienu ēdienu nenāksies taisīt pa otram lāgam. Zemenes sagūstītas, nu laiks ķerties pie nopietnākiem ēdieniem. Otrais ēdiens būs maltās gaļas rullīši bekonā ar kupinātu gaļiņu. Domāju, ka būs kaut kas ļoti līdzīgs irbītēm vai žubītēm vai kaut kam tam līdzīgi. Šī populāra recepte 70. 80. Gados kāzās. Pašai bija tāda rullīša kāzās? Man nebija tāda rullīša kāzās. Man bija, es padarīju, es neatceros, kas man bija. Tātad mēs ņemam malto gaļu, izpricinām, tad mēs iekšā liekam šito pildījumu, kas ir sīpolīts ar gaļiņu. Tā, un tagad mēs viņu tinam. Cūciņa gūstā. Gaļa vidū, gaļa ārpusē un gaļa pa vidu. Kurš no jums četriem varētu būt vislabākais pavārs? Ui. Varbūt tu pati? Es, protams, ka es vislabākā. Pagatavos kaut ko tādu, kas ir, ko reiz atcerēties. Skatieties no malas, tiešām Ieva ļoti labi gatavo un visās kustības ir tādas, nu, gan rīt kā man virtuvē man pašam. Es jau vēl nezinu, kā Mintauts gatavo. Varbūt mēs rīt vakar aiziesim, tur būs tādi šedevri, ka žokas atkārsies un es nezināšu vispār, ko teikt. Man ir jāatrod kaut kāds mīnusiņš, lai es to mīnusiņu pat dzēstu sev. Man jābūt perfektam iekārši.
Nu, es teikšu tā, ka no visām vakariņām tagad gan pie Vitas, gan pie Maigoņa es neesmu ēdienu izbaudījusi tā 100% nevienā. Vai tur būtu pēdus vakariņas gardi un pateikusi, jā, nu, es paēdu, ļoti garšīgi paēdu. Es ieteiktu mācīties vienkārši no kļūdām, ko katrs neuzlika, neiedeva, neizcepa. Man ir interesanti paskatīties vairāk, kā cilvēks dzīvo, nevis domāt par to, cik garšīgi būs vista. Man ir ļoti svarīgi, kad, ja tu aizēji ciemos uz vakariņām, tad galdam nav jāizskatās pēc galda, kur tu esi atnācis ballītē. Bet, es domāju, noteikti būs parūpējis. Es domāju, būs galdots, būs sveces. Visticamāk, ka viņi stundām sēdēja un domāja, kas ko, nu, kurā vietā, kam būs jābūt. Sambo judo karatē ir bītli do miskastē. Viņi nesanāc, tāpēc viņi tiek ielikti miskastē visi. Atā! Nesanāc perfekti, jā. Es gribēju uz tās paši vienu ceļus, izceptos arī pēdējos, bet tā nebija laba doma. Nu jā, tad mēs arī varam visi kopā mācīties vai atgādināt sev iekšēji. Nu, eļļa, kur jau ir sadeguši iekšā produktu vai pati eļļa sadegusi, nu, cenšamies neko neizmantot. Otrais cept, tur, kur jau kaut kas ir uzcepts, nu, īsti nav pareizi. Likšu karstu ūdeni pāri saviem super, uber, super krutiem rulīšiem. Karšīgāk ir iepārlai ar buljonu. Turklāt jau ir sīpoliņš, ķipociņš, lauru lapa. Smaržīgais pipars, parastie pipari. Un tagad jānomazgā trauki, oj, nē, kartupeļi ar švamīti. Švamīti ir tīra, nav tāpat ar ko traukus mazgā. Jo citreiz tā, ka tā mīza kādam arī nepatīk, ir klāt, nu, pilnīgi, tad es viņas ar švamīti nomazgāšu. Skaidrs, Ieva uzvaras dēļ ir gatava veselu trauku švamīti noziedot. Es domāju, ka viņi varētu uzvarēt un centies izcelties. Mēs vairāk esam, jā, tādi kampānija cilvēki un domājam par labu garstāvokli un tad... Nu, viņi varētu spiest uz sīkumiem un dekorācijām. Viņš kā jāpadējo. Ar lieliem dažiem. Es gatavoju vistu filēju uzkodai, kas būs pie zupiņas klāt iekšā katram. Viņa būs tagad super garšīga. Viņa dziedās, kad viņa liks šķīvī. Nē, viņa dejos. Nu, jocīgi tie šola dalībnieki, teiksim tā. Tad, kad mēs vīrs viņus izklaidēs ar alu, tas iesildīs tādām pašam vakaram, tad es arī visu pabeigšu. Tagad es uztaisīšu sagatavu tomātu zupai. Tur būs daudz tomātis, cīpoli, ķiploki. O, sole mio! Vakar izklaidē būs dziedāšana? Es ļoti ceru, ka tā nav dziedāšana. Kāpēc tad ne? Tāpēc, ka es ļoti slikti dziedu un es negribu dziedāt, un man nepatīk, ka man spiež dziedāt. Man patīk klausīties, kā citi dzied tādu. Nu, ja mēs runājam par akadēmisko mūziku. Es nedziedāšu, ja viņi man liek dziedāt. Ja tas būs, piemēram, tā aktivitāte, tad mīnus no manība. Es atklāšu maz noslēpumu, es jau dziedāšu šovakar, un tad, ja Maigons jutīs vēlmi un dzirksti man pievienoties. Pirms kaut kādiem gadiem 20 mani gribēja mācīt kā Latvijas 8. tenoru. Par 8. Iedomājies. Ne par 7. un 9. bet 8. Latvijas tenoru. Un kāpēc viņš nekļūtu? Tas būtu tāds gods, viņš būtu 8. Latvijas tenors. Es atteicos, man gribēja tur aizvirzīt tā kā dziedāšanu, nu, viss ir kārtībā. Ja izklēdēji būs dziedāšana, es pār. Nu, man jau gan neizklausījās viņš pēc tenora, bet nu labi. Pusotra stunda un vakariņotāji būs klāta. Kāda gatavība? Siera kūka ir sacietējusi un par to es esmu vienkārši... Es esmu starā, man ir siera kūku deja ar visām zemenēm. Tagad ir ļoti svarīga procedūra, jo es viņu gribu ielikt traukā pārlikt, jo mana mamma ir sarunāta, viņa atbrauks, aizvedīs grozu, kas ir sagatavots vagonam, kur mēs ēdīsim desertu. Pat, ja es nevaru braukt, nu, dimžēl, es nevaru braukt. Es daršu vīnu, kā es varu braukt. Un tad kūka arī viņa aizvedīs. Tā kā man ir jāpārliek uz plātis un man ir jāizdekorē. Tātad deserta baudīšana notiks kaut kur ārpus mājas. Interesanti, kas Ievai ieplānots viņas perfektajam vakaram? Burkā tādā lielā, kur viņi paši varēs uz galda būs, paši varēs ieliet, cik viņa ūdeni grib šeit ļoti daudz iekšā iet. Tā kā, hello! Hei, kas tur nāk? Ā, namatārs arī ieradies. Galsa vēl nav uzklāts. Kur tad bučas? Nav laika nevienai bučai, ja? Čau. Čau. Kā tev iet? Man? Es nezinu. Es jau, man liekas, es tā lielākā stresotāja. Nestresi nēdienus, būs jau labi. Atecināsim augstu ūdentiņu, mēs baložos daram krānu ūdeni. Patiešo no krāna? Bez filtra? Baloži ir Pārdaugava, un Pārdaugavā krāna ūdens ir labāks par dažu labu
minerālu ūdeni, kas ir veikalā. Skaidrs. Baložu krāna ūdeni kaut pildi burkās un tirgo. Vējš dara savu. Liec tos trauks virsū. Uz terases šodien valda vējš. Fiksi, fiksi, sakrāmē, cik vien var, lai neiepūš to galdaut mežā. Nu, laiciņš. Nu, es ceru, ka viņš bišķiņ nomierināsies tas vējš. Pirms minūtes spīdēja saule, pēc vēl vienas minūtes būs viesulvētra. Laikapstākļi ir tādi, kad viņi ir. Silts ir ļoti, un es domāju, ka vakar mums nekas nesabojās. Neiztās ļoti labi laikapstākļi, bet kaut kas noteikti būs ārā, tā kā mēs tikām par to brīdināt. Esmu pārģērbusies, tagad es turpinu ar zemenēm. Laika vēl gana? Laika jau vēl nedaudz ir, bet man ir viss jāsagatavo. Jo ārā ir vienkārši drausmīgs laiks. Un lietus arī klāt. Es uzskriešu augšā. Ei, tu nost kā līst! Vienkārši. Man viss ir slapš, vai ne? Jā, vīrs saka, tu līdz saules pīdēšot, bet mans galds viss ir... Aizpūsts? Slapš. Es esmu dusmīga uz lietu un uz laikapstākļiem. Šobrīd tiešām esmu ļoti dusmīga. Bet, nu, mēs neviens nevaram pabiedīt mākoņas, diemžēl. Kāpēc tu lietu? Nu, tas ir normāli. Nestarsot sīkumiem, jo cilvēki taču visu sapratīs. Es ņemu dvieli un iešu slaucīt trauciņus augšā, jo viņi nomazgat vēlreiz vasarīgā lietutiņā. Nu, super, esam! Tu esi vasarā! Labi, nav tik trakā, man likās, kā būs. Es jau domāju, ka galdauts būs jāžāvē ar fēnu. Es joprojām tā kā palieku pie savas teorijas, ka viņa ir diezgan perfekcionista. Neesmu perfekcionista. Reku, vīrs saka, ka esi. Vīrs klusē! Nu, kādā ziņā perfekcionista? Es esmu perfekcionista īstenībā uz pasākumiem. Perfekcionistiem ir svarīgs viss. Viņa būs īpaši piedomājusi par visu. Nu, cik centimetrs no malas jāstāv šķīvim, es domāju, ka viņa to būs noteikti izpētījusi un tā arī būs. Patīk, kad ir skaisti, bet tā, ka es tur mērītu un nedod Dievs! Centimetrs ne tā, tad uguņi sprāks. Nu, nē, nu, tā arī nav. Nē. Es uzdāvināšu lineālu. Fui, nē, bet nē, viņam tiešām tev patīk. Tas jau nav slikti. Man patīk skaistas lietas. Man liekas, ka būs līdz sīkumiem pārdomāts. Man gribās ļoti, lai viss ir forši, lai visiem ir labi, lai viņi jūtās labi, lai nav tādas stulbas situācijas, kad es te lejā un viņi augšā. Kur tā jautra dar tik ilgi? Mākonīšiem sāk parādīties zelta maliņas. Ledus jau nav jāieliek saldētavā, vai ne, ja nopērk ledu, kā es domāju. Te tev nu bija viss pārdomāts, stresiņš dara savu. Es izdomā. Es braukšu pie viņas un es paceļam nopirkšu ledu. Un es būšu sev iegūt bonus punktiņu. Nu, bonus par ledu varbūt arī dabūsi, bet kā būs ar avokādo salātos? Nu, var apēst visu kaut ko, daudz ko, bet avokādo es neēdīšu tāpat tāds. Nelietis! Viņš šo salātu varēs arī nēst. Nu, protams, tie taču ir tikai un vienīgi piedars. Galvenais tā cūciņa gūstā. Taisot miltu mērces. Ļoti bieži milti saraujoties kunkuļos, un lai tas tā nebūtu, ir baigais noslēpums miltiem esot pirms maisa, esot jāpieliek bišķiņu sals. Es to nezināju. Un vēl esot jāmais nevis ar karoti. Bet ar pirkstu. Bet ar to dakšu. Maisot ar karoti vai ar dakšu, pievienojot sāli vai maisot pat ar pirkstu, nu, teikšu godīgi, kaut kā man pieredze saka, ka tur tomēr ir kunkulīši iekšā. Te tika cepti tomātiņi. Tam būs tomātu zupiņa, kas tiks blenderēta. Negribu liek gaisu stresināt, bet viesi arī tūdaļ būs klāt. Tad es esmu šādu maizi nopirkus. Lietus nolīja. Kas tur nāk, suni? Kas tur... Te nu viņi ir. Lai tik iekšā. Kas tur nāk? Nākat. Kad tik neiekož arī. Man dauni. Šeit tu, lai tu arī ielikt mūsu bildi. Jā, tiešām tu būs katru jūsu bildi. Un lūk arī dāvanas un visādas citādas saimniecībām noderīgas lietas. Es jūtos kā dzimšana. Lēdus ir jēs. Ārā mētājās. Super, es nomu. Es aizmirs vienkārši lēdus, ka pieeja. Maigonis atkal ar tām skaistajām puķēm. Čau. Oi. Paldies, nu šitā labā man. Čau. 100 punktus kafīšos netīrē trauc. Mēs zem gultu sasvaru. Šito nevarat vaļā. Es vēl tā vilkšu ārā. Jā, nu tur mums ir bilžu kolonādes. Tādas no mūsu kāzām un no tādas mūsu meitiņa un tādas, nu. Tu esi ķiploku mīla, ka šitie tu tādā izstādā. Īstenībā, jā.
Man garšo ķiploks. Es, nu tā, es viņus gluži tā nēdu, bet ēdieniem, ja godīgi šodien klāt ķiploks, nav tikai desertam. Ķiploks, ne, maigodam, jā, viņš runā ar visiem šiem termini, tad varbūt. Ķiploks tas ir. Ķiploks ir super. Tev arī baro ķiploku. Viņš droši vien ienāca, nevis sasveicinājās ar Ielu, bet čau ķiploks, čau ķiploks, čau ķiploks. Es domāju, ka nav ko vēl garumā. Mēs ejam augšā, lūdzu uzmanīgi pa trepēm, jo trepes ir ļoti stāvas. Ļoti uzmanīgi, jo viņš ir slikām. Šeit ir slikām. Maigot, tev ir divi varianti, vai no augšā, vai no lejā. Nu, šeit ir tā slapjā salijušā terasīte, kur nu mēs tikai domājam mazliet pavakariņot. Smuki, paši. Terasa vispār bomba. Jā, ļoti burvīga terasa, tad pacēļoties var. Tā kā tev uz balkona aug tomāti, tad man uz terases aug gurķi un cukurziņi, bet cukurziņi ļoti garšo sunim, tāpēc viņš nezin, kas no tiem cukurziņiem sanāk. Tad taču var ārprāt uztaisīt dārziņu, gurķus, tomātus audzēt, baseinu ierīkot, sauļoties. Nu, te ir plašums un plus nekas netraucē. Šeit ir galds, jūs droši varat mintaut. Ko? Lūdzu, nokāp lejā. Es nevienam bērnam pie malas neļauju atklāt. Es neesmu bērns. Arī dienas laikā, tā kā viss normāli, nepievērs uzmanību. Es domāju, laikam, ka es pārkritīšu, bet es gribēju paskatīties, kas kaimiņi par terasē notiek un tā. Nu, ja kaimiņi gribētu parādīt savu terasi, noteikti pieteiktos kādā no šoviem. Tagad droši sēžaties. Sēžamies ausi. Tā tad es vēlreiz saku, ja kaut kur ir kaut kas slapš, tā nebijas. Tas bija lietutiņš, tas bija lietutiņš. Man ir ļoti liels prieks uzņemt pie sevis ciemos. Es jau to gaidīju ar lielu, lielu stresu un uztraukumiem. Nu, protams, kā jebkurš, vai ne, Vita un Maigoni, vai ne? Es pilnīgi biju pārliecināts, ka tu vispār nestreso, tu esi tādu es mierīgu nosvērtu. Tiešām, jā. Tātad, kamēr es iešu jums taisīt, drīzāk kā pabeigt. Kā ir ar melleniem, ja beigta, tad uzpeldēji, ja beigta, tad nogrimst. Nu, ļaus nama māte izteikties vai neļaus? Tu visu laiku man pārbrauc. Mēs te tādi runātīgi esam novalkušies. Čau, bērns! Čau! Re, vēl viens palīgs. Labdien, nevienam nesaka nekādiem. Ai, ai, Maigoņa onkulim labdien nepateica. Bet bērni satraucās, tā kā es ikdienā strādāju bērniem, tad tas ir pilnīgi normāli, ka sakautrējās. Tas izskatījās varbūt pēc audzināšanas, vienkārši tur labdienojos. Varbūt domāju, izspiedīšu no viņas labdien. Kā tevi sauc? Alisa. Nu, re, vismaz svārši Alisa. Viņa pasaka, tā ir arī labdien mums. Sāks te mācīt kaut kāds, ne? Pēc vai viņš zina, kas ir jodriks? Vai kaut kāds samlīdzīgs? Jobmetrī. Jobtreks. Jobtreks. Jobmetrī kaut kā. Bet tomēr es izspiedu no viņas, ka viņa sauc Alisa. Kā? Es tagad noiešu lejā nedaudz, bet es atstāšu savu vīru. Un viņš jums nedaudz tādā startā iedos nogaršot kaut ko gardu. Kas ir? Saucās alus. Saucās alus. Es tagad jūs mazliet pametu. Vīrs pateikt daudz nabadīt. Viltīgā Ieva, kamēr vīrs iesildīs viesus, pati pa virtuvi paveiks gatavošanu. Viss maizīte ir izvilkta, maizīte ir mazliet ļoti, ļoti brūna. Kāda tā? Jo viesi tik daudz augšā runāja, ka es ieliku maizīti cepties un maizīte ir vienkārši piedegusi. Ļoti skaisti. Likšu to zupiņu taisīties tagad, blenderoties. Tātad, jā, nogašojot, ir tāds vasaras hīts. Ievas vīrs Artūrs, video nogadu kustēt četras alus. Tas bija forši, bija garšīgi, interesanti. Tur viss ir iekšā dabīgs un ar sirdi vārīts un izturēts mucās. Nejūt, ka tas ir alkohols, tas varētu, man gribu šodien padzerties, parastā beidzis. Es varbūt droši vien nesāktu ar alkoholu degustāciju pirms ēšanas, jo tas sanāk tā kā tukšā dušā, dzert 5 glāzes pēc kārtas. Mieru, mieru, tikai mieru. Ne, maizīte ir piedegusi. Uzlikšu cepties vistam. Pielējam kokus riekstu pienu nedaudz. Kur tu dabūji lielu? Rimī nopirku. Tev bija maza papsiņa. Nu jā, es tagad lielo nopirku, paliks lielā paka. Jūt labi. Pērkonīts ducinoja visu cauru vasariņu, pērkonīts ducinoja. Lūgtum viesi, perfektās Ievas cerams tikpat perfektā tomātu krēmzupa ar kokosriekstu piena piešprici un vistas filejas gabaliņiem. Pāci paši līst!
Es atļaušos jūs piepildīt ūdeni, un tad es laikam došu. Mums ir viesmīli šajās vakarā. Es laikam man šausmīgi gribās uzkost, ja viņš baigi rūks. Baigi rūks, jā. Maigoni, alus nav jāvērtē. Jāvērtē ir zupa, kamēr tā vēl nav pielijusi ar baložu lietu. Labi, es domāju, ka mums ir jāsāk ēst nobaldam. Kamēr jūs augšā šeit runājat, es ļoti ātri gribēju ielikt maizīti, izcepties un iet, bet jūs jau nevar apklusināt. Un tagad pastāsti, kāpēc tie tomāti gūstā. Viss ir gūstā. Oi. Kāpēc tomāti ir gūstā? Jā. Tāpēc, kad šodien viss ēdiens bija manā gūstā, viņi nevarēja man vienkārši pretoties. Un tas ir no šova, kad arī mēs bijām kāzās. Mēs bijām gūstā, mums šova sauca kāzu gūstā. Divas nedēļas mēs bijām normālā gūstā, bez telefoniem, bez interneta. Tās ir sīkums. Visi jau. Man ir, no telefona vajag atpūsties cilvēkam arī kādreiz. Jā. Un no Facebookiem vēl vairāk. Un reizēm dar arī vienkārši paklusēt un izbaudīt ēdienu. Bet blenderēts tomāts. Jā, blenderēts, jā. Tie tomāti. Man ir no bērnības viens no mīļākajiem dārziņiem. Tomāti ir zupa man viena no tām, kas man negaršo. Man tomātu tu vari pasniegt dejot kā. Nopietni? Jā. Nu tā kā svaigi tomāti man garšo, bet termiski apstrādāt man negaršo. Mm-hmm. Nu tā kā. Bet es vienkārši šokējos par to, kā var būt, ka katru vakaru mēs ejam. Un kādam kaut kas no tā negaršo. Nu tā, kad... Ne, iepriekš nav noskatījās. Bet iznībā tev vairāk. Man liekas, mēs trīs esam kaut kā, mēs tā, man liekas, ēdam. Nopietni! Krēmzupas! Man arī negaršo krēmzupas. Zupa droši vien bija garšīga, bet tā kā man negaršo tomātu zupas, es nevaru ļoti objektīvi spriest, bet man garšoja vista, kas bija iekšā, un maizīte uzkodēja arī bija ļoti garšīga. Vēl tik jāatklāja, kas ielai nav. Bet nu, tu es tā patās kā jūs rītā. Ah, jā, šis bija tas, kas man negaršo. Es aizmirsu pateikt. Tie visēdāji, kuri līdz šim bija, ēdu visu, dzeru visu, un tad, kad tu uzliec uzkod, ah, jā, es tomēr neēdu biezu. Ah, jā, tu ēdu tikai pensionāri. Man liekas, ka krēmzupas ir romītēm, kam trūkst redeli. Mintā, tu baigi kļūdies. Ja uztaisa labu krēmzupu, viņa nevar negaršot. Nevar kļūdīties, bet katram ir sava gaume. Nu, es sablenderēšu, mīļāko gaļu. Pēdieniem nevar teikt, ka kļūdās kāds. Nē. Nu, es nevaru, man patīk izmakšķerē burkāni, izmakšķerē kartupeli, izmakšķerē gaļu. Bet viss sablenderēts, man negaršo. Nu, nevar negaršot biezu, lai ko tur kurš teikt, piedod. Negaršo, bet tik un tā šķīvi ir tukši un viss ir apēsts. Tas ir brīnišķīgi, ja negaršo krēmzupas un tiek apēsts, tas jau ir, nu, tā kā... Nē, nu, nav tā, ka negaršo, nu, es viņas nelabprāt. Es saprotu, tas ir tāpat tās, kā tev nujošana liekas priekš pendžiņiem, tā bet arī tev krēmzupas. Bet tu to dari! Ā, nu kas tad notiek? Kas ir jādara? Kas tev ir jāmakšķina? Biez zupiņa izstrēpta, tagad kārta vēl kādai nepensionāru aktivitātei. Viņš ir jāpaceļ tā, tad jāiznes un jānoliek iekšā. Bet tikai ar vienu roku. Bet atceries, ka tu šeit pie galda nebūsi. Jā, tev ir šitā, viņš ir jāpaņem ārā. Ā, viņš jāpaņem ārā? Rīks, trīs, četri! Jā, kāds trīs, četri! Nav pārstīties! Es vēl tad tīnu kaut kādu. Tu savu puļķi nebāz man. Ai, taču, nu. Mieru. Visgrūtākais ir tad, ja pārie dalībnieki traucē, bet tā baigi ātri viņu varētu iziet. Nu, ja neviens netraucētu. Maigo, tas bakstās gar manu puļķi. Kā viņi jāspēlē, to jau nav noteikti izskaidrot. Varbūt, ka man jātraucē visiem, lai neviens neaiztiet. Netraucējam, ne? A, kurš man sarkano ir apgāzis? Vai tik izdabūt ārās trīt? Kurš manus zaļos visus sagāza? Kurš? Varat izstāstīt? Jūs ar saviem puļķiem neļauj. Tā, kurš pirmais saliks, tas iet taisīt otro. Nu, paņem Vita savu roku. Bet es nevaru, man vajag ko nebaksu. Beidz ar mani te pīties. Kas ir? Mēs taču nonājām, ka mēs te... Turpinājumā redzēsiet, cik garda būs cūciņa gūstā. Šausmīgi gribu iet uz kāzām, jo man garšoši tās rulatītes un kotletītes vai ne? Jā. Mēs mēģināsim savā miet. Kā viesiem patiks izklaide. Es gribu ierosināt šo tostu par Ievas skaisto dziedājumu. Paldies. Un kāds būs vakara novērtējums? Šonedēļ par vislabākā vakara titulu un smuki noderīgu balvu no Philips cīnās dažādos TV šovos paspīdējuši ļautiņi. Kamēr viesis Vilnus terases un spēlē spēles, Ieva virtuvē gatavojas pasniegt otro ēdienu. Tā. Tā, es nesīšu. Šitas ir Mintautam. Jā, es nesīšu. No šodien pusdienas kā kāzās. Visa kā daudz un laba, bet Mintautam par dažiem avokādo gabaliņiem mazāk. Cik nu varēja izlasīt jau no gataviem salātiem? Speciāli tev ir atlasīts, jo tu neēd avokādo. Ar rokām atlasīts. Ar rokām, nē! Kā
Kāds viņai bija pateicis, ka es nēdu avokādo. Piedod vainīgs. Tu izmēģināji? Nav neviena avokādo? Kurš tad to pateica? Es uzminēju. Es zināju, ka kāds nēd avokādo. Viņi bija pacentušies izlasīt insārā. Nu, ņem taču par labu. Tie jau tikai salāti. Tikai piedevas. Sakiet kaut ko jums garšo. Man garšo viss. Skatoties salāti augsti, varbūt vasara, jā, viss fine. Nu, maz druciņi pie prezentācijas. Nu, ja viss tur tāds galants un perfekts, man arī gribētos redzēt kartupelīšas kaut kā skaisti izlikts, varbūt kartojumā. Nu, bišķiņ, tas man nepatika. Es šausmīgi gribu iet uz kāzām, jo man garšoši tās rulotītes un kotletītes vienmēr. Jā. Mēs mēģinājums uz savām iet. Parastas normālas pusdienas. Vienkārši pusdienas? Tik prasti? Uz kāziņām nevelk? Nē, man nebija nekādas īpašās ekspektācijas šajā jautājumā. Bija labi un ir ņemšanās tiem rullīšiem un tā, un iztījās labi un bija garšīgi. Šitas man atgādina, zini ko? Nu? Riktīgas labas kāzes. Tā rota bija izcila. Es apēstu, ticiet, nepārspīlēšu, vismaz kādas 11 tādas. Man patika, ka viņa padomāja par porcijas lielumu, un es patiešām trīs rullīšus neapēstu. Iesmīli! Man lūdzu vēl gribu vēl, jo tas ir garšīgs. Mums jābrauc ciemos vēl. Vēl jābrauc ciemos? Jūs man atstāsiet pusēduši. Nu, Maigonam, tur bija erors, viņam vēl gribējās. Mežonis nepaēdz, sāk bļaustīties. Man šajās vakariņās pirmo reizi bija tā, ka es gribēju dubult porciju. Ir pienācis laiks, kad doties ceļā. Ne uz mājām jums. Mēs aizbrauksim mazā izklaidē, mazā tādā ekskursijā, kuras jums arī pasniegšu trešo ēdienu. Tas nebūs šeit. Tā kā dosimies. Aiziet. Es gribu vēl otro ēdienu. Tev maisiņā līdzi iedos, maisiņā līdzi iedos. Iedod. Nāpaka cilvēks viņš vēl. Nē, nu viss. Es izstājos no spēles. Beidzam. Divi. Sēties divi. Alā, braucam ar čuk-čuk vānīti. Tā, nomazgājiet lūdzu kājas. Māmīti, Maigon apsāpies. Tev jāpastum bita no aizmugurs. Es te, Maigon, es... Ej, pa priekšu. Nestumsi mani. Pastum bita no aizmugurīts. Nu, kas te šitais tagad būs? Nu, tā kā tādi bērni, nu kāp tak iekšā? Lietus līs, deseres dziest. Ietai tā uz alūksnī, kopā. Tā, mīļie. Kāzu viesi, nē. Nē, bet mīļie ciemiņi, mēs esam par šo skaisto laiku, caur mežu ejot, esam nonākuši tādā kā maģiskā vietā, kurā ir jūtama diezgan liela vēstures elpa. Bet pirms mēs mazliet runājam vairāk par to, kur mēs tagad atrodamies, es gribētu ar jums atvērt šampanieti. Šo šampanieti es saņēmu par labi padarītu darbiņu, un es ilgi viņu taupīju un domāju, kādam īpašam brīdim viņu atvērt. Un es domāju, ka jūs man esat šobrīd tas īpašais brīdis. Par dziedāšanu tagad dot šampaniešu tā norēķināt? Jā, jā. Nu, skaidrs. Nu, ziniet kā, jā! Tāda ir tā sūra grūtā mūziķu dzīve. Neko darīt. Vienā kodienā. Nu, tad iedziesim pirmo malku. Jā. Cindzīn! Jā. Un tagad par to vietu, kur mēs atrodamies, ir cilvēks vārdā Ivars, kurš pastāstīs, kas tad šis ir pa vagoniņu un kur tad mēs te īsti šodien esam. Tā vēstures elpa ir tāda, ka jūs esat nonākuši pavisam autentiskā šaursliežu ēdnīcas vagonā. Viņš ir nedaudz atsvaicināts, bet visā citādi. Gan galvi, gan krēsli, gan viss pārējais ir autentisks. Vagonam ir 30 gadu. Tikai? Tikai, jā. Šis ir bijušais kūdras dzelzceļš. Kūdru šeit sāka iegūt 1947. Gadā. Te Baložos? Jā. Jā. Man vēsture vienmēr ir interesējusi, jebkurā vietā, jebkas kā ir bijis. Interesants bija fakts, ka tas vagoniņš ir 30 gadu, tikai jauns.
Bija vispār interesanti uzzināt, kad balodžos ir vagoniņš, kas man bija jaunums. Man vairāk gulbeni joprojām asociējas ar vagoniņu. Tas tā būtu īsumā par vēsturi. Un savukārt no šī gada dodam šo te iespēju arī pie mums atnākt ciemos, pavizināties, paskatīties, ieraudzīt, kas mēs esam. Paldies, ka pastāstīji, kur mēs atrodamies, lai nav tā, ka mēs... Mēs zinām, kur mēs esam. Ilgi gaidītais mirklis ir klāt. Dāmas un kungi sagūstītās zemenes kūdras vilciena bufetē. Ievas īpašā siera kūka, kurā sieram tuvākais radinieks laikam ir grieķu jogurts ar pievienotu īsto iebiezināto pienu un nepaklausīgo želatīnu. Bet zemenītes vēl mazliet, lai paliek sagūstītas. Ieva vēlas uzdziedāt. And I'm feeling this better as my chains. Bobby down a diesel down just before rain. Well, that's all to way to New Orleans. I pull my harpoon out of my dirty red bandana. I was playing so well, Bobby sing the blues. We sing every song that driving you. Freedom's just another word for nothing left to lose. Nothing. That's all that Bobby left me. Yeah, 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 yeah. Feeling good vibes is in the heart when he sings the blues. You know, feeling good vibes good enough for me. Labi, ka man nelikt dzirdā. Es strādāju ikdienā ar mūziķiem, aktieriem un tā. Man tas nav tā kā baigais vau, tā kā super mega kaut kāds baigais pārsteigums man nebija. Man likās, ka viņi labi dziedās un tā viņi arī dziedā. Nu, es domāju, ka tai meitenei vajadzētu tiešām bliezt blūzā, džezā, iekšā kaut kur, nevis mācīt bērnus, jo viņai baigais talants. Pilnīgi pieres lapi, kamēr jūs to ciet. Neterē laiku uz mācīšanu, pati dur tajā visā iekšā, dzīvē iekšā, tieši tā. Labi. Nu, tagad gan mēs esam gatavi ķerties pie deserta, vai ne? Es gribu ierosināt šo tostu par Ievas skaisto dziedājumu. Paldies, noteikti. Paldies. Super. Viņai ir visi ceļi vaļā tur. Tur kaut kur tālāk aiz okeāniem. Maigoni, varbūt jums jādzied duetā. Mazā bilža rāmītī, man ir bilde tāvā. Tā, nu labi, mīļie, baudiet manu zemeni gūstā. Es nevaru iebaudīt tavu. Es vēl pagaidām dzīvoju tavā nodziedātajā dziesmā. Man vispār ļoti garšo siera kūkas, un šī bija tāda svaiga un nebija smaguma sajūta vēderā. Pamās cukurs bija. Bet bija ļoti labs. Bija ļoti labs, bet taču tuču cukuriņu prasījās. Deserts vai nu var izglābt, vai nu var norakt. Šī gadījumā ir tikai pozitīvas emocijas par to, ka liekas, deserts visu šo te pasākumu pacēla pilnīgi citās debesīs. Paldies! Lūdzu! Bija ļoti garšīgi. Tiešām! Šitas tev garšoji? Jā. Tur ir avokādo klāt. Nav. Es mēdu sieru kūku ar avokādo un laimu un visu kaut ko tādu. Ir. Mūsdienās es jums atklāju. Tagad jau piepas un visu kaut kā. Ļoti svarīgi noslēpumi. Šitās vakaļņas šodien ir sanākuši no Triānas labākās. Baigais noslēpums, wow! Tiešām! Tas jau nav redzami pa gabalu. Es arī atklāšu noslēpumu. Jūs tūlīt brauksiet. Nē, no sevi! Es tev pārādīju sajūgu vaļā.
brāviens normāls. Varēs vismaz ierēkt pavisam, kā viss turās. Paspēc. Labi, ka man glāzes ko jūs domājat, ka jums te būs ar kaut kādu? Labi, ka mēs ātri apēdījām. Mēs kustamies, mums tulīs šī verīdējās. Vējā! Tu, ja kas ķer to puķzirni mazīt. Es te jau, protams, teicos apēst, lai man gabaliņu Vakariņotāju trešais vakars pietuvojies izskaņai. Jāsaliek atzīmes un jālaiž mājās. Vispār kopumā vakars ļoti patika, uzņemšana patika. Viņš man izbrāķē ar avokādo salātos un viņam negaršo šo biezupus, jo viņš vēl nesot tādā vecumā, lai aiz biezupus. Paldies, Ievai. Bija gandrīz ideāli. Es lieku Ievai 10, jo vakars bija ļoti jauks, tā kā es biju paredzējusi. Ēdieni visi bija garšīgi. Tas, ka man negaršo tomātu zupu, nav viņas vaina, un es domāju, ka visticamāk, ka viņa bija garšīga tomātu zupa. Tur bez jautājumiem. Un kā jau Maigonis atzīmēja, šīs šobrīd ir vis labākās vakariņas. No iespējamiem 36 punktiem Ieva ir saņēmusi 29. Bet kurš no vakariņotājiem tiks pie smukās un noderīgās Philips balvas? To uzzināsim rītvakar. Es jums katram gribu iedot lūdzu. Wow, katram vienam būs... Čēnī, man divas pudeles, ko turēt. Jā. Un nākamo stafeti to es nododu Vintautam. Noslēgumu. Noslēgumu. Viņam būs jāuzliek punktu zini. Latiņa ir uzlikta ļoti augsta, es teiktu. Nu, tad pa nav vispār lielam izdomāt, tas jau neko jaunu.